Vakar mēs iesāksim visi kopīgi nolasot vakar lūkšanu, kas lapiņās ir atzīmēta ar iesākumu lūkšanu. Dzīvo Dievs caur mani. Palīdzi man saprast, Dievs, kas man jādara. Es tevi lūdzu, Dievs, vadi mani ar savu garu. Es atļauju Dievam mūžīgi skaidrot, kas es esmu. Palīdz man, Dievs, iegūt dzīves prieku. Paldies Tev, Dievs, par šo dienu. Es uzticu Tev, Dievs, savu rītdienu. Paldies, apsēžamies. Es pieļauju, ka dažiem ir pārsteigums, tie, kas nav izlasījuši, ka šodien nebūs indulsi. Mācītājs Indulis, bet šodien būšu es. Tāpēc es stādīšos īsti priekšā un pateikšu, ko mēs šodien darīsim, jo šis meditācijas vakars būs diezgan atšķirīgs. Mani sauc Ivo Strante. Es esmu beidzis Lasalle kontemplācijas skolas Via Integralis meditācijas skolotāju programmu. Un jau vairāk kā 3 gadus mācu meditēt bērniem. Iesākumā es meditēju kopā ar svētdienas skolas bērniem šeit pat draudzē. Bet tagad jau ilgāku laiku es strādāju vairākās gan privātās, gan arī valsts skolās. Un mēs kopā ar bērniem mācamies būt apzināti un arī meditēt. Lūk, un šodien es esmu atnācis, protams, lai kopā ar jums pameditētu, bet pirms tam mums nebūs tāda tradicionāla lekcija, bet es viņu tā nosaucu par darbnīcu. Mēs mazliet runāsim, bet ļoti daudz darbosimies. Un darīsim mēs tos ļoti vienkāršos uzdevumus, kurus mēs daram ar bērniem, bet tad, kad es viņiem uzdodu šos uzdevumus, tad es viņus brīdinu, kad viņi varbūt izskatās vienkārši, bet īstenībā viņi nav vienkārši. Jo tur ir vajadzīgas tādas īpašības, pie kurām mēs neesam pieraduši. Pacietība, uzmanība, klusums. Un es jums varu teikt tieši to pašu, vēl lielākā mērā. Jums šie uzdevumi būs vēl grūtāki, tāpēc, kad mēs pieaugušie gribam visu ļoti sarežģīt. Mums prāts prasa, ka mēs nepieņemam vienkārši lietas, mēs viņam pārlicam pāri, vienkāršās lietas izlaižam, meklējam kaut ko ļoti nopietnu sarežģītu. Un tāpēc vienkārši nepiedzīvojam kaut kādas vienkāršas skaistas lietas. Tāpēc es esmu sagatavojis ar tādus vingrinājumus, kas cerams jūs aicinās pievērsties vienkāršām lietām. Pirms mēs sākam darboties, jums būs jāizkāp ar lielu soli no savas komforta zonas un jāsasēžās visiem viens otram blakus šeit vidējā rindā. Es zinu, ka tas mums ir jau ļoti jau sarežģīts uzdevums, ka mums patīk visiem sasēsties pa kaktiem. Nu, brīnišķīgi, re. Pirmais uzdevums ir paveikts. Pirms mēs sākam praktiski darboties, dažus vārdus gribēju pārrunāt. Es bieži lietoju, un mēs esam arī pieraduši lietot vārdu apzinātība. Un es gribēju tā īsi pārrunāt, kas tas ir. Un jums būs mazliet jāpalīdz. Jūs visi esat dzirdējuši mācītāja Induļa lekcijas un ļoti, noteikti ļoti daudz zināt par to,
kas ir tās brīnišķīgās lietas, ko mums māca meditācija. Nu, paceļ roku, kurš grib piedalīties, kurš grib padalīties ar kādu brīnišķīgu lietu, ko meditācija mums māca. Es sākšu varbūt, lai jums vieglāk. Māca mums uzmanību. Tā ir? Ir. Mājiet ar galvu vismaz, lai es redzu, ka jūs man piekrītat. Ieklausīties sevī. Ļoti labi. Vēl ko? Vērību. Brīnišķīgi. Vēl ko? Kaldzu? Atbrīvotība. Pacietība. Ļoti labi. Kaldzu? Pieņemšana. Jā. Atvērtība droši vien. Būt klātesošiem šeit. Jā, skaisti. Nu, lūk, visas šīs brīnišķīgās lietas mēs varam apzīmēt ar vienu vārdu – apzinātība. Tāpēc nebrīnaties, ka dažreiz šāds vārds tiek lietots. Apzinātība visvienkāršāk būtu tiem, kas ļoti daudz zina par meditāciju, tādi kā mēs, varētu nodefinēt tieši tā, kā tas, ko mēs mācamies meditācijā. Lūk. Ir tāds cilvēks Jons Kabat-Zins, kurš ir radījis apzinātībā balstītu stresa vadības vai pārvarēšanas klīniku Massachusetts institūtā. Un viņš apzinātību definē kā uzmanības pievēršanu nepārtraukti mirkli pēc mirkļa savām domām, izjūtām, ķermeņa sajūtām, kā arī vidē ap mums. Un tagad mēs uzreiz to arī izmēģināsim. Tātad, pirmkārt, ķermeņa sajūtas. Vispirms pievērsīsim uzmanību ķermeņa sajūtām, kļūsim apzināti vismaz šajā līmenī. Un to mēs izdarīsim tā. Paceļam rokas šādi. Un tagad es izstāstīšu, vēl neko nedariet. Mēs visi kopā vienreiz sasitīsim tās plaukstas, tad pievērsim acis un sajutīsim, kādas ir tās izjūtas mūsu plaukstās. Uzmanību sasitam. Lēnām atveram acis, rokas varam nolaist, varam nelaist. Un tagad katrs izvēlties vienu kaimiņu un pārunājot, kādas bija tās sajūtas. Durstīgas, asas, siltas, augstas, ilgas, īsas. Mēģināt aprakstīt. Tikai minūte laiks. Es aicinu jūs pievienoties, lai jūs varat piedalīties. Tas nekas droši. Nē, te blākus, lai jūs varat tur. Nu, brīnišķīgi. Mēs piedzīvojām tādu pirmo apzinātības līmeni. Mēs bijām šeit un tagad ar savām plaukstas izjūtām. Ļoti labi. Tagad būs krietni sarežģītāks uzdevums. Būs jāpievērš uzmanība savām iekšējām sajūtām, savām emocijām, savām domām, savām izjūtām. Un to mēs darīsim tā. Es sākšu ar Andu, un tad Anda tālāk ar kā jūs lūdzu sauc, ar viesturu.
un tā tālāk. Bet, lai tas notiktu, jums jānoskaidro, kā jūsu kaimiņi pa labi sauc. Jums pa labi, jums pa kreisi. Jums pa labi, jā. Un jums ir pa kreisi jānoskaidro, kā jums ir. Un jums atkal kaimiņam pa labi, un jums atkal kaimiņam pa kreisi. Jā. Jā, jums tur jums būs, jā, pa kreisi. Visi ir noskaidrojuši, ja? Brīnišķīgi. Tad Anda piecelies, lai visi mūs redz. Tas, kas jums jādara, pa vienam, jums jāpagriežās pret kaimiņu, pirmajā rindā pret kaimiņu pa labi, jums pēc tam būs pa kreisi un tā tālāk. Tā pa rindām mēs iesim. Jāsaņem viņa rokas, jāieskatās acīs un jāpasaka, labvakar, Anda, tavs acis izskatās zaļs. Un tas būtiskais, jums ir jāmēģina sajust, kādas izjūtas, patīkamas, varbūt arī ļoti nepatīkamas, jums tas izraisa. Anda tagad lūdzu ar vienu. Ja ieskaties tagad tieši tādā paša. Tu viesturam, pēc tam viesturs Laimai un tā tālāk. Un tā pa ķēdīti un nesteidzoties un pacietīgi un izjūtot, kā mēs jūtamies par to. Brīnišķīgi, mīļš, paldies. Es jau daudz jūs izjūtas. Droši vien redzēju labāk par jums pašiem, bet man tagad ir lūgums, ka mēs atkal minūti pieveram acis un mēģinam vēlreiz atsaukt tās izjūtas, ko mums radīja šī darbība, šī vienkāršā darbība. Varam acis, tagad paceļam rokas, kuram izdevās noturēt uzmanību minūti uz savām izjūtām, kurš neaizdomājās. Kaldzo? Jā, bet ne par acīm nebija jādomā, bija jāsajūt. Kādas tās sajūtas jums iekšē izraisa? Lūk, tas, ko es gribēju demonstrēt, cerams, ka man tas izdevās, ka mēs varam izraisīt šo stāvokli. Un viņš ik pa brīdim arī mums dabiski izraisās šis apzinātības stāvoklis, ka mēs zinām, ko mēs darām, un ka mēs arī izjūtam tās izjūtas, ja faktiski mēs varam atbildēt uz jautājumu, kā mēs zinām, ka mēs to darām. Bet tas nav mūsu parastais stāvoklis. Un droši vien, ka tas nav jaunums, bet tas ir, manuprāt, ļoti svarīgi šajā kontekstā atzīmēt. Tas pats Jaunas Kabats Zins ir teicis, ka apzinātība nozīmē būt nomodā. Tas nozīmē, ka mēs neesam nomodā. Un tā kā es šodien esmu arī paralēli vēlos runāt par bērniem, tad, protams, ka tas, ka mēs neesam nomodā savās svarīgākajās attiecībās dzīvē ar bērniem, ar ģimenes locekļiem, tam, protams, ir ļoti nopietnas sekas. Un noteikti tāpēc mēs šeit esam salasījušies, lai mēs kopīgi censtos būt arvien apzinātāki, arvien klātesošāki savās visās svarīgajās attiecībās. Un
Varbūt tieši tāpēc tagad pāriesim pie viena pirmā vingrinājuma, ko es parasti, ko mēs ar bērniem izmēģinām, jeb iemācamies, ir pats svarīgākais, lai kļūtu uzmanīgs, mums ir jāieņem uzmanīga stāja. To mēs saucam par apzinātu ķermeni. Un tāpēc es jūs aicināšu, es domāju, ka jūs jau zināt, ko tas nozīmē. Es jūs aicināšu ieņemt apzinātu stāju. Tas nozīmē, ka jūs pasēžaties nost no krēsliem, tā kā uz krēslu maliņu. Es domāju, ka jūs to visu jau zināt, bet jūs droši varat vēlreiz un vēlreiz atkārtot saviem bērniem, mazbērniem vai jebkuriem citiem audzēkņiem, ka šis ir ļoti svarīgi, jo tad, kad mēs izgāžamies, mūsu spējas koncentrēties, mūsu spējas fokusēties, mūsu spējas būt vispār klātesošiem ļoti samazinās. Mēs paliekam miegaini, mēs aizdomājamies, bet tik līdz kā mēs iztaisnojam muguru, tā dabiski mūsu ķermenis signalizē smadzenēm, tagad būs jāstrādā, tagad būs jāpievērš uzmanība. Tāpēc gandrīz visos uzdevumos, ko mēs ar šeit pildīsim, tas būs svarīgi. Es jūs vienmēr aicināšu. Ieņemam apzināto ķermeni, tad jūs zinat, kas jādara. Tagad ieņemam neapzināto ķermeni. Un tagad pieņemam atkal apzināto ķermeni. Un tagad ieņemam atkal apzināto ķermeni. Un tagad ieņemam neapzināto ķermeni. Ļoti labi. Un otrs vingrinājums ir klausīšanās, un to es arī pastāstīšu, kādēļ tas ir tik svarīgi, un kāpēc mums dažreiz ir grūti varbūt saprast, ko tas nozīmē klausīties no sirds un runāt no sirds. Tāpēc tagad vispirms izpildīsim vienu ļoti vienkāršu, atkal vingrinājumi, ieņemam apzinātus ķermeņus, un uzdevums būs tāds. Es piestīšu zvaniņu, šis ir brīnumēns zvaniņš, viņš ļoti ilgi zvana. Un uzdevums būs pamanīt to brīdi, kad jūs viņu vairs nedzirdat. Un tad tajā brīdī, kad jūs viņu vairs nedzirdat, jūs paceļat roku. Visiem skaidrs. Brīnišķīgi. Varam pievērt acis, lai mēs pilnībā klausītos zvaniņu. Paldies! Nolaižam rokas. Šis ir ļoti vienkārši vingrinājums, lai mēs atkal būtu apzināti savā klausīšanās darbībā. Bet man ir jums aicinājums. Tad, kad jūs izmēģināt šo, tad, kad jūs runājat ar kādu, droši vien labāk ģimenes loceklu, pamēģināt klausīties viņā tā kā šajā zvaniņā. Jūs tad, kad, piemēram, klausaties vēju, jūs taču nesākat analizēt, tas ir rietumvējš vai austrumvējš, vai cik viņam balles, vai cik metri sekundē. Jūs neko to nedomājat, jūs vienkārši, vējš. Līdzīgi pamēģināt klausīties savos līdzcilvēkos. Un tad,
mēģina sajust sirdī, nevis sāk domāt par to, ko viņš teica, bet sajust sirdī, ko jūs gribat viņam atbildēt. Tā būs noteikti milzīga pieredze. Man parasti, tad, kad es tā izmēģinu, vienīgais, ko gribas teikt, tad, kad es tā klausos savus bērns, ak, cik jūs esat brīnišķīgi, kā es jūs mīlu, un viņi man var teikt jebko, bet tas ir vienīgais, kas man patiešām ir viņiem sakāms. Es domāju, ka jums arī. Bet izmēģinot, jo tā ir pilnīgi cita līmeņa klausīšanās, cita līmeņa komunikācija, cita līmeņa apkārtējo cilvēku sajušana. Lūk, tāpēc šis vienkāršais uzdevums var arī mūs vest kaut kur tālāk un jaunā, pilnīgi negaidītā pieredzē. Lūk, tad, kad mēs esam, zinām, kā tagad pareizi sēdēt, un esam tagad iemācījušies arī pareizi klausīties, tad tagad mēs varam ķerties pie elpas. Un tāpēc man ir jautājums, kā jūs zinat, ka jūs elpojat? Paceļ rokas, kurš grib izteikties? Neviens negrib. Anda, kā tu zini, ka tu elpo? Aha, tad izdomā. Bet ir kaut kāda noteikti, kaut kādas vienkāršas lietas, kā mēs varam konstatēt. Bērni diezgan ātri ir pateikt. Kā lūdzu? Krūškurs kustās. Kustās, labi. Tātad otram mēs varam redzēt, ka krūškurs kustās, tātad viņš elpo. Bet sev? No deguna siltums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs varam sajust, vai ne? Tā ir. Tātad varam sajust kalpām. Tātad, kā mēs zinām, ka mēs elpojam, mēs varam to sajust. Vēl kā varbūt? Vai mēs... Tiešām bērniem daudz viegli. Vai mēs varam dzirdēt, ka mēs elpojam? Ko? Tieši tā varam dzirdēt. Kāpēc neviens nesaka, varam dzirdēt? Tagad āķīgāks jautājums. Vai mēs varam redzēt, ka mēs elpojam? Jā, ziemā varam. Nu jā, paskatāmies savu vēderu, skatāmies kustās. Ļoti labi, arī varam tā redzēt. Tātad, brīnišķīgi, tās pamatlietas mēs esam noskaidrojuši. Tātad mēs zinām, ka mēs elpojam, jo mēs dzirdam, redzam un pats galvenais jūtam. Ļoti labi. Tad tagad mēģināsim sajust. Es tagad apsēdīšos, lai man ar pašam vieglāk sajust tagad to savu elpu. Tad mēģināsim tagad sajust. Apsēžamies savos apzinātos ķermeņos, pieveram acis un dziļi elpojam caur degunu. Trīs reizes. Un mēģinam sajust savu elpu vēderā. Atveram acis, paceļam rokas, kurš sajūt savu elpu vēderā? Brīnišķīgi. Laima, kā tu sajūti viņu savā vēderā? Paplešās. Ļoti labi. Tieši tā. Tieši to ir vajadzēja just. Labi. Tagad mēģināsim sajust savu elpu krūtīs. Apzinātie ķermeņi. Trīs ielpas, dziļas ielpas, izelpas caur degunu. Atveram acis. Paceļ rokas tie, kur sajūt savu elpu krūtīs. Gandrīz visi. Brīnišķīgi. Tātad mēs varam sajust vēderā, krūtīs. Nu, tagad būs pats vieglākais. Mēģināsim sajust savu elpu degunā.
Elpojam caur degunu. Trīs dziļas ieelpas, izelpas. Atveram acis. Paciet rokas, kuri nesajūt savu elpu degunā. Deguns ciet droši vien. Labi. Tad tagad, tā kā droši vien jums bija dažādas izjūtas. Vienam deguns ciet, citam akal kaut kāda cita vaina, kāpēc krūtīs nevarēja neko just. Tāpēc tagad jums jāizvēlās viena vieta no visām šīm trim, kur jūs vislabāk sajūtāt savu elpu. Pieveram acis, trīs dziļas ieelpas un izelpas un izdarat izvēli. Atveram acis. Nu tad paceļam rokas tie, kuri savu elpu vislabāk jūta vēderā. Tagad paceļam rokas tie, kuri savu elpu vislabāk jūta krūtīs. Un tagad paciet rokas tie, kuri savu elpu vislabāk jūta degunā. Ļoti labi. Šo vietu, šo brīnumaino vietu, kur mēs vislabāk sajūtam savu elpu, mēs saucam par ankura vietu. Ankura vieta. Jūs noteikti zināt, kas ir ankurs. Tas ir tāds daikts, kas notur kuģi, lai viņš neaizpeld. Nu, lūk, tad šī ankura vieta notur mūsu uzmanību pie elpas. Tad, kad jums kāds saka, lūdzu, pievērsiet uzmanību savai elpai, tad jūs zinat, ka jums ir jāsajūt sava elpa savā ankura vietā. To tas nozīmē. Tātad tie, kuri vislabāk jūta vēderā, tiem ankura vieta ir vēderā, tiem, kuri krūtīs, tiem ankura vieta ir krūtīs, tie, kuri vislabāk sajūt degunā, tiem ankura vieta ir degunā. Tagad, kad mēs šo svarīgo faktu esam noskaidrojuši, tagad man būtu vajadzīgi septiņi drosmīgie, jo es gribu izpildīt vienu vingrinājumu, ko, diemžēl, mēs visi nevaram izpildīt. Jo mums nebūs tik daudz laika. Lūdzu, es te nākšu te pats pirmais. Droši. Jā, es šito atstāju man, jo es tad sākšu un es nodemonstrēšu. Lūk, es jums atnecis tādu brīnišķīgu priekšmetu. Saucās Hobermana bumba. Un mums tagad, mūsu uzdevums tā bumba ir tāda. Jā, tieši tā ir visi bērni dara. Ļoti labi. Nu, lūk. Un mums būs šī bumba jāsinkronizē ar savu elpu. Tātad mēs apsēžamies šeit. Visi apsēžamies. Savos apzinātos ķermeņos. Un mēs pa vienam ielpināsim šo bumbu. Ielpa. Izelpa. Un padodam tālāk. Trīs reizes katrs. Paldies! Mīši, paldies! Jūs varat atgriezties savās vietās. Paceļ rokas tie, kuri elpoja līdzi mums. Brīnišķīgi. Tieši tā ir vajadzēja būt. Un tas man ļoti, ļoti iepriecina, jo tas ir tāds
Zen meditācijas skolotājs Shinzu Suzuki, kurš ir sarakstījis grāmatu Zenprāts iesācēja prāts. Un viņš raksta par to, ka iesācēja prātā ir daudz iespēju, turpretī eksperta prātā maz. Līdzīgi, man liekas, ka tad, kad mēs lietas uztveram kā bērni un daram vienkārši kā bērni un ļaujamies, man liekas, ka tas ir daudz tuvāk tam, ko mēs gribam šeit sasniegt un piedzīvot. Apskatīšos tagad, kādas vēl es biju iecerējis. Tad, kad mēs šādā brīnišķīgā veidā esam iemācījušies apzināti elpot, tad ir daži triki, kurus jūs varat izmantot tad, kad jums ir jāskaita dzejolis klases priekšā, labi, jāsniedz prezentācija kolēģi priekšā vai jādzied dziesma, to ir tā grūti iztēloties. Bet vienmēr sakot, jebkurā brīdī, kad jūs esat satraukušies, kad jūs gribat panākt to, ka jūs labāk fokusējaties, ka jūs nomierinaties, atlaižat visas liekās domas. Un šajā ziņā visi šie triki ir saistīti ar elpu, jo es kaut kur lasīju, kad elpa mūsu smadzenēm ir kaut kas līdzīgs tā kā pults televīzijai. Mēs varam brīnišķīgi vadīt, pārslēgt kanālus un uzgriezt skaļāk, uzgriezt klusāk. Un tāpēc es gribu iemācīt dažus tādus trikus, ko jūs atcerēsieties un izpildīsiet, kas jums varētu palīdzēt šajās briesmīgajos brīžos. Un viens no tiem, viena no šīm lietām saucās piecu pirkstu elpu. Tāpēc mums tagad vajag paņemt kreiso roku un izdarīt šādi. Ieplešam pirksts. Un tagad mēs ar labo rādītāju pirkstu vilksim apkārt tos pirksts. Tā kā apvilksim, bet to mēs darīsim tā. Ieelpa. Izelpa. Ieelpa. Izelpa. Ieelpa. Tagad to pašu atpakaļ, mierīgi katrs pats savas elpas ritmā. Pats ir rokas tiem, kuriem izdevās noturēt visu uzmanību uz elpošanu visu šo laiku. Jā, tāpat strādā. Tagad otra lieta, otrs triks, ko es jums gribu iemācīt. Tieši šādiem pašiem svarīgiem brīžiem. Saucās kakā elpa. Jums, sākumā, lai jums vieglāk iztēloties, sataisīsim šādu kausiņu. Noliksim sev degunu priekšā un iztēlosimies, ka tur ir karsts kakao. Un mēs viņu pasmaržojam. Dziļi pasmaržojam, jo ļoti patīkam smarža. Un tagad papūšam. Pūšam lēnām un ilgi, jo mums vajag kārtīgi viņu atdzesēt. Vēlreiz pasmaržojam. Un papūšam.
vēlreiz pasmažojam. Un papūšam. Tagad sarežģītāks uzdevums. Noliežam rokas, aizveram acis un iztēlojamies, ka mums ir deguna priekšā karsts kakao un katrs trīs ieelps un izelps pilnīgi savā ritmā. Lēna, dziļa ieelpa un gara, gara izelpa. Brīnišķīgi. Mīļš, paldies. Un tagad, pirms mēs ejam tālāk, ir viena būtiska lieta, ko man droši vien vajadzēja teikt jau sākumā, jo tā ir tāda super būtiskā lieta par jebkuru. Ja mēs gribam šo apzinātības sajūtu, ienest savā līdzcilvēku lokā, savā ģimenē un īpaši savos bērnos, tad miljons reižu efektīvāks par jebkuriem vingrinājumiem ir tas, ka mēs paši praktizējam šo apzinātību un mēs regulāri meditējam. Un tas ir tik svarīgi, kad faktiski to varēja pateikt un pārējo visu varēja nedarīt. Jo es domāju, par to varētu īpaši daudz stāstīt par to, kā bērni mācās un ko viņi no mums iemācās un ko viņi no mums paņem un ko nepaņem. Bet tas ir jau daudz gadsimtu pārbaudīts, kad to, ko viņi patiešām mācās, ir tas, kādi mēs esam. Un ja mēs esam tādi, kādi mēs esam, tad mēs varam teikt viņiem, ko mēs gribam. Un izmantot kādas audzināšanas metodas vien gribam, tas viss ir lemts neveiksmē. Tas vienīgais, tā vienīgā zelta atslēdziņa, ja mēs gribam kaut ko mainīt savu bērnu dzīvēs, mums ir jāsāk, faktiski jāfokusējās tikai un vienīgi uz sevi. Un es skolotājiem saku, ja jums liekas, ka jūs netiekat tagad ar bērniem galā un gribat pateikt, un gribat ar viņiem tagad likt viņiem meditēt, tad nekad nedariet to. Labāk atstājiet tā, kā ir, un aiziet pats pameditēt. Lūk, tas ir viss. Ja, ko es gribēju šodien ar jums izrunāt, tāpēc pirms mēs pārējām pie mūsu svarīgākās daļas, pie meditācijas, es priecātos, ja kādam būtu kāds jautājums, vai varbūt kāds komentārs, vai varbūt kāds kategorisks iebildums, tas arī der. Droši vien tur vienīgais kritērijs ir tas, vai viņš saprot tos uzdevumus, ko jūs viņam uzliekat, jo kopumā bērni ir, ja viņi saprot uzdevumu, viņi ir daudz fokusētāki par pieaugušiem. Un tā galīgi nav
nav tāda, viņiem, tad, kad viņi nonāk skolas vidē, tad viņiem sāk rasties problēma, jo tur viņiem ir jādara kaut kas, kas viņus neinteresē. Līdz tam es tādu milzīgu tīru tādu uzmanības noturēšanas problēmu īpaši nesaskatu. Un tiklīdz viņi nonāk skolas vidē, tā viņi sastopās ar to, ka tagad viņiem ir pirmkārt jāklausās skolotājs, ko runā spriesmīgi. Tad viņam ir jāuztraucās un jāuzstājās citu priekšā, kaut kas jāsaka, kaut kas dzejoļi jāskaita. Un tai brīdī viņš sajūt šo problēmu. Tad, kad viņam ir jādara kaut kas, kas viņu tā īsti neinteresē, tad viņš sajūt šo problēmu, ka viņam ir nepieciešams trenēt, vadīt uzmanību. Viņi to var izjust tad, kad viņiem ir jāsporto, jo tas arī bieži vien ir satraukumiem pilns process un emocijām. Tas ir pa to uzmanības sadaļa. Bet otra sadaļa, ko bērni, kas ir zinātniski, šobrīd zinātniski pierādīts, ir divas lietas, kā bērniem meditācija palīdz. Ir viens ir uzmanības vadīšana, un to es aprakstīju, tas faktiski būtiski kļūst skolā. Otrs ir emocija atpazīšana. Un spēja šīs emocijas kaut ko ar viņām iesākt, uz viņām varbūt izvēlēties reakciju, nepadarīt viņas automātiskas. Šī lieta, šo lietu droši vien, kad ir vērts pilnīgi nodara, ka viņiem māca ātrāk jau, ka viņi caur šo apzinātības tiem treniņiem, meditāciju jau iegūst šīs prasmes ātrāk. Bet atkal tas būtiskākais būs, kā mēs reaģēsim emocionālās situācijās, tieši tāpat viņi to darīs. Tā kā numur viens tas ir tas, ko mēs. Bet, protams, mēs varam sākt darboties ar viņiem tiklīdz, kā viņiem ir iespēja saprast mūsu, ko mēs gribam, jo viņiem ļoti patīk visi šie vingrinājumi. To es jums varu pilnīgi droši teikt. Viņi ir pilnīgi laimīgi. Tas ir tas, kas viņiem patīk, un viņi to labprāt dara un grib vēl. Tā kā es tādu konkrētu, jā, nenosaukšu, kad vajadzētu. Tad, kad var, tad, kad gribās, tad droši to var darīt. Lūdzu? Jā? Negluži tieši par apzinātību, bet par bērniem es pamanīju, ka šobrīd vai jāprincē tavs skatījums un pieredze, kas uz to labi, ka vienā skolā bērniem tiek mācīts kaut kas, kas viņiem neinteresē lielāko tiesu viņiem, nu, intereses tam pamanīs to savā brālī un arī viņa draugos, nu, ka viņiem ir reāls neinteresē. Man liekas, kā tu, esot šajā vidē, novēro to tendenci, nu, kā jā, man ir tāds var pamanīt, ka ir šī aizvien lielāka tiesa pēc šīs brīvības un bērni kļūst aizvien tādi spītīgāki, kā vispār ir šī dinamika, daudzie citās valstīs mainās jau izglītības sistēma. Tad man ir pilnīgs ar šī tēma, ka mēs jau no bērna kājas cilvēku mācīt darīt, ko būs tam nepatīk, viņš izauga liels un viņš pilnīgi nekāds. Un viņš vairs netic tam, ka viņš var darīt, un viņš patiesībā vēl. Bet, jā, man liekas, to visi pamanījuši. Un tas ir iemesls tam, kad ļoti attīstās Montessori pedagoģija, kas ir tieši uz to orientēta. Kad visu laiku viņam piedāvā to, kas viņam ir interesanti, to, kas viņu, un jebkuru informāciju vai jebkuru prasmi viņam mēģina iemācīt caur to, kas viņu interesē. Un to jau mēs redzam, ka tai no tradicionālajai izglītībai šobrīd ir problēmas, un tās problēmas ir diezgan asi izjūtamas. Un, protams, kad ir tādi pedagogi un vecāki, kas varbūt iedomājas, kad apzinātība būs tas, kas atrisinās šo problēmu, bet nu ne līdz galam. Mēs varam palīdzēt bērnam izdzīvot tanī situācijā, kur viņš ir, bet protams, labāk būtu, kad viņam būtu iekšēja motivācija apgūt un pilnveidoties.
kā es pats sāku. Sāku es ar meditāciju, rītu es sāku, bet šos vingrinājumus es pildu kopā ar bērniem šeit svētdienas skolā, kā jau es teicu, un arī šobrīd jau ir kādas 20 skolas, kur es esmu... Es esmu piekritējis tam uzskatam, ka nav nekā efektīvāk pa meditāciju. Tas ir tas trenažieris, jo tas ir tas, kas mums liek atkal un atkal un atkal pievērsties un kas mums to muskuli vai to raksturu audzina, to raksturu būt apzinātam. Tas Es esmu tam piekritējis, tāpēc jāatzīst, ka es pats šos vingrinājumus ikdienā pildu tikai ar bērniem. Es esmu pilnīgi pārliecināts par to, ka meditācija izdara visu vislabāk. Mēs tās grupas ir dažādas, tur ir tā pa vecumiem, viņas tādas visas vienā kopumā mēs nevar strādāt, jo katram ir kaut kādas savas spējas, kaut kādas lietas saprast un izdarīt. Un mums ir no 4 gadiem līdz 14 gadiem. Un tad, kad mēs sākām ar tā kā divām vecuma grupām, 4 līdz 7, tāda pirmsskola, pirmklasnieki. Un tad tāda sākumskolas klaša audzēkiņa 7 līdz 10. Un šogad mums, pirms mēs sākām savu atklāto kursu Nacionālā bibliotekā, mēs izlēmām, ka mēs pamēģināsim tos ar tiem maziem šoreiz, nē, bet izmēģināsim tos tīņus no 11 līdz 14. Un tā ir pati brīnišķīgākā pieredze, to es varu uzreiz dalīties, ka tie, kas tādi tīņi, viņi zina, kāpēc viņi nāk, viņi to redz pilnīgi kā savu lietu, viņus interesē tieši meditācija, viņi nenāk tāpēc, ka viņus vecāki tur ir atveduši, vai viņiem patīk tur kaut kādas tās tur praktiskās lietas, tur kādas fokusēšanās vingrinājumi ar puķītēm vai kaut ko. Nē, viņi nāk tieši tāpēc, ka viņus interesē meditācija, viņi katru reizi prasa mums arvien ilgāk meditēt un tā. Bet tā ka kopējais tas ir tas diapazons no 4 līdz 14 gadi. Un katram vecumam ir savu specifika, bet tas būtiskākais jau ir droši vien ne tie vingrinājumi. Būtiskākais ir būt klātesošam ar tiem bērniem. Darīt to, ko jūs darat ar viņiem. Bet tikai ar tādu klātbūtni. Ar klātbūtnes sajūtu un varbūt ieintegrējot, lai viņi palielinātu, integrējot šos vingrinājumus vēl. Bet tas ir būtiskākais. Tas ir treniņa jautājums, jo protams, tad, kad mēs neesam pieraduši būt apzināti, neesam pieredzējuši šo apzinātību stāvokli,
Mēs esam emocijas, mēs esam prāts, mēs esam emocijas, nu mēs arī esam ķermenis. Nu, mēs nekādā veidā nespējam kaut kā to atdalīt, nekādā veidā savā apziņā. Un tikai tad, kad mēs sākam iet šo meditācijas ceļu un pildīt šo vienkāršo uzdevumu, kas ir meditācijā, tikai tad mēs varam sākt vispār ieraudzīt to, ko tas nozīmē. Ko tas nozīmē pamanīt prātu, pamanīt domas. Līdz šim likās domas ir un ir. Kā mēs viņus varam pamanīt? Vai kā mēs varam pamanīt emocijas? Bet izrādās, ka varam, izrādās, ka katra emocija ir kaut kāda sajūta iekšēji. Un ja mēs viņu, to šo iekšējo sajūtu kādreiz piefiksējam, tad droši vien, ka mēs varam pamanīt to emociju pirms viņa izpaužās kliekšanā, piesargšanā, nu, jebkā. Tas šitais jautājums droši vien jāprasa aktieriem, viņi droši vien meisteris to, jo man liekas, ka jā, mums ir svarīgi ir jau ļoti daudz, ja mēs pamanām savas emocijas, tas jau ir daudz. Labi, draugi, man liekas, ka mums jau ir krietni laikam pāri.